Užavas Alus kā viena īpašnieka uzņēmums tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām, tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas Alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžīmi tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas Alus – ģimenes alus darītava. Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas Basketbola Savienība atbalsta. Aizdevums LV. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV.
Užavas alus, kā viena īpašnieka uzņēmums, tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām, tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžīmi tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas alus – ģimenes alus darītava. Mums ar basketbolu ir daudz līdzību. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Neiztikt arī bez drošības. Kurš to spēj sniegt labāk? Latvijas basketbola savienību atbalsta. Aizdevums LV. Love.
mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztik bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācija izspēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Oh,
Thank you.
Mainz, Kamala, Lokman, Rostov, Dodas, Jans,
Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēles uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācija izspēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV.
Thank you.
Thank you.
Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Alus, kā viena īpašnieka uzņēmums, tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām, tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžīmi tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas alus – ģimenes alus darītava. Thank you.